bet arī pirmā uzvara rezultāts 4-2, tā kā Daugavpilī arī ir 3 punkti un te būs izgājiens pret Vārtsargu. Jā, tīs izgājiens metiens un ripa ir vārtos. Tas notiek 39. Sekundē. Un šķiet, jā, Kardaš, viens no komandas līderiem gūst vārtus. Andrejs Kardaš 1-0, laba piespēle, labs izgājiens, tehniska spēle. Un šeit, godīgi sakot, Renim Repšem bija grūti, jo nepaguva aizsargs, pat kā saka, uzsēsties mugurā, kavēt ne ar vienu kustību. Un pēdējos pussolī viņš jau pat atmet cerības panākt. Protams, tas nebija reāli, bet sākums ir negaidīts. Lūk, tas visu izsaka vārtu gums. Un to plānā tur Ēriks Bisenieks, aizvakar viņam 31 palika. Lūk, šeit labi iespēle no aizvārtes un iespēlēts ir precīzi. Vēl viens metiens un te vaina ir aizsargiem, jo Ēriks izdarīja metienu atkārtot, kad Vārtsargs jau bija uz ledus nosēdies un viņš nepagūva reaģēt, nepagūva piecniet. To pazīstam arī no Liepājas laikiem, no spēlēšanas citos komandās. Arī Renārs Undels, Renārs Undels. Un vārtos ripa ir, lūk, šeit. Nospēlēja hokejs, varbūt pat piesaucu, tik daudz par Gricinski stāstot. Jā, tieši Gatis Gricinskis guva pirmo panākumu. Tas notiek pirmās 3.14 minūtē. Lūk, kā atdeva atpakaļ, varēja it kā mest. Lūk, šeit ir noteikti jāuzslavē viņa partneris Miks Komuls. Varēja mest pats, būtu iemets, būtu balans, bet atdeva. Labu, ļoti labu piespēli. Ripa vārtos. Ripa vārtos. Šeit veiksmīgs, varētu teikt, solo gājiens pats atņēma ripu. Nu, tas ir neviens cits šajā komandā ļoti labi var atšķirt Gunti Pujātu, pieredzējušāko spēlētāju. Palēns šī bija piespēle, tāpēc izgājiens tikai daļēji ir izdevies. Un tikai daļēji ar to arī pietiek, ar to arī pietiek. Šī ir nevērība aizsardzībā, šī ir nevērība aizsardzībā, jo nu, tāds tīrs pat izgājiens nebija, bet tomēr paguva izdarīt piespēli un vārtu priekšā Kļievs, kas nospēlē itin veiksmīgi, nevis itin veiksmīgi, bet ļoti veiksmīgi. Nu, vienreiz liekas, ka nu, jau panāks tūlīt un neizdevās pat pirmā piespēle, īsti neizdevās Artūram Birstiņam, lūk, bet ar otro piegājienu. Vārtu gums Jurijam Kļujevskim, lūk, viņam. Tas ir soda metiens. Bieži kolēģi daži saka, soda metiena pēcspēles. Nē, tie ir pēcspēles metieni, tur neviens nav vainīgs, tur ir reglaments. Bet šis ir soda metiens Andrim Ansonam pilnīgi taisnība, jo bija izgājiens viens pret vienu. Ulcēts arī pa kreisi Jevgeņi Linkeviču galveno treneri. Un rezultatīvākais spēlētājs Renārs Undelis. Renārs Undelis pret Reini Repšu. Undelis Repš. Undelis met un lūk, tā beidzās šis duēlis. Pats nopelnīja spēlējot mazākumu. Lūk, vēl vienreiz pastieties. Un viss kārtībā. Ripa vārtsarga priekšā, bet atlikusi no vārtiem. Turnīra rezultātākais spēlētājs. Pēc
un riprivātos. Riprivātos, kas lielā mērā var izšķirt spēles likteni ļoti lielā mērā. Pie šāda ritējuma jau tik liels pārsvars. Ierotējos ar partneriem. 5-2 spēlētas, 2 minūtes, 15 sekundes. Ir atsīs atkārtojumā, lūk, atsīt Vācevs vēl vienreiz. Trīzāk aizsardz pamaisīja Vācevs, ja palīdzēja. Vēl vienreiz. Nu jā. Ļoti nē, tad pleca bija jāatsīt un faktiski trīs aizsardzības spēlētāji, bet, un, piemēram, tagad mēģinājums bija izmest ripu tālāk tikai tāpēc, lai nomainītos. Īsti neizdevās. Nu, tik tālu solo un ripa ir vārtos. Nu, šī tas bija ļoti smuki izdarīts. Veiksmīgi nospēlēja Dirds Zemītis. Lūk. Izspēlēts veiksmīgi. Trīs spēlētāji apkārt. Nu labi, trešo neskaitīsim. Undels tur nepiedalījās. Bet jauki, jauki izspēlēts. Nekāda vaina. Turam Lavrenovs arī vairāk skatījās uz partneri, nekā gāja palīgos.